Ja policijai izdosies pierādīt vecrīgas bāra ekscelenci darbinieku un apsargu vainu, viņiem draud pat 12 gadu cietumsots par divu grieķu tūristu apkrāpšanu. Četras glāzes šampanieša grieķiem izmaksāja 100 latu. Kad viņi atteicās tik lielu rēķinu maksāt, bārmenis piedraudēja fiziski izrēķināties ar Rīgas viesiem, izmantojot apsardzes firmas darbinieku spēku. Stāstāja Kīnca. Pēdējā laikā ziņas par neadekvāti dārgiem alkoholiskajiem kokteiļiem, ko ārzemniekiem mēģina iesmērēt vecrīgas bāros, vairs nebija dzirdamas. Bet nu policijas redzes lokā nonācis kārtējais skaļais gadījums, kas šī konkrētā bāra darbiniekiem var beigties ar gadiem aiz restēm. Bāra darbinieku viedokli šodien uzzināt nav iespējams, zīmīta vēsta, kas slēgts tehnisku iemeslu dēļ, bet policijas versija ir sekojoša. Divi gados jauni grieķu tūristi vecrīgā satika divas meitenes, kas pēc pasēdēšanas citur ļoti vēlējās apmeklēt tieši bāru ekscelence. Meiteņu izsaukumu grieķi gan atteicās remdēt, pērkot siera vai gaļas plates, bet piekrita katrai uzsaukt glāzi šampanieša. Rēķins šokēja par četrām glāzēm 100 latu. Durvis tiek aiztaisītas ārā, viņi netiek laisti. Tiek piedraudēts ar apsardzi, kuri pēc brīža arī ierodās divas ekipāžas apsardzi. Ienāk vīri formās, kas principā uztur bārmeņa sacīto. Kad grieķi beidzot piekrita rēķinu maksāt, apsardzes darbinieki izlaida vienu no viņiem līdz bankomātam, otru paturot kā ķīlnieku. Ja pirmais neatgriezīsies, būs fizisks spēks pielietot. Draudi pielietot vardarbību bija visu laiku. Tīkuši brīvībā, grieķi ieradās tuvākajā policijas iecirknī un nu visiem iesaistītajiem, arī meitenēm, kas visticamāk spēlējušas pavedinātāju, jeb konsumācijas meiteņu lomu, draud pat 12 gadu cietumā, jo policija ierosinājusi divus kriminālu procesus par laupīšanu un par nelikumīgu brīvības atņemšanu. Ir pilnīgi konkrēta informācija par vēl atsevišķiem gadījumiem, kuros tieši tādā pat veidā meitenes aizvilina uz kādu no bāriem zināmajiem, kur cenas, protams, ir savādākas kā citur. Tātad šampaniets var maksāt nevis 5 latus vai 25 latus, bet tikpat labi var maksāt arī 1000 eiro. Abi grieķi jau Rīgi ir pametuši un tas apgrūtina izmeklēšanu, jo tieši cietušo un vainīgo konfrontēšana ir viena no lietām, uz ko balstīt izmeklēšanu. Tāpat policija atzīst, ka šos noziegumus vispār ir grūti izmeklēt, jo apkrāptie ārzemnieki nereti labāk sakostiem zobiem samaksā rēķinu nekā vēršas policijā. Aiki Inciņas Graudiņš, Latvijas televīzija.